Sveiciens visiem! Tā kā ir pagājis jau diezgan liels laiks, kopš mēs neesam tikušies, tad man padomā šodien ir viena maza video lekcija par sprinta speciāliem uzdevumiem, jeb iesildošajiem sprinta vingrinājumiem. Šos uzdevumus es iedalīju trīs dažādās daļās, kā mēs varētu viņus izvērst par iesildīšanos, par reālu treniņu un jau par, kā nosaukumā minēts, par speciāliem uzdevumiem. Tātad pirmais, kad šos uzdevumus mēs veicam kā iesildīšanās uzdevumu. Tas ir pirms dažādām fiziskām aktivitātēm, vai tā būtu skriešana vai lekšana vai kas. Mēs vienkārši šos uzdevumus pildam ap 30 līdz 50 metru robežās, kā organisma sagatavošana noteiktajai slodzei. Otrais. Mēs viņus varam pārvērst jau par fiziskajiem jeb lecienu uzdevumiem, kā treniņa pameta daļā, nevis kā iesildošos, bet kā treniņa uzdevums. Un tad mums šie paši uzdevumi jāveic ir jau garākā distancē, apmēram vecumam skatoties no kādiem 60-100 metriem. Ja tie būs gargamalnieki, viņi noteikti šos lecienus taisīs pat līdz 150 metriem vai pat 200 metriem. Un trešais uzdevums ir speciālais, jeb, kā mēs viņu saucam, sprinta speciālais, kad šos pašus uzdevumus veicam arī apmēram 50-40 metrus, bet ļoti aktīvi, jeb ātri. Tas ir sprinta uzdevums. Piemēram, es jums tagad parādīšu ar taisnām kājām priekšā pirmo variantu, kad mēs veicam vienkārši iesildoties. Pirmais variants – iesildoties lēnas, mierīgas kustības. Otrais, ja mēs taisam kā spēku uzdevumu, jau kā lecienu uzdevumu, lielas, plašas amplitūdes un gara distance. Un tad, kad viņi būs speciālais sprinteri, jeb ātruma uzdevums, to veiksim ar īsiem maziem solīšiem un, protams, ātri. Nu tad tālākais mans uzdevums ir vispār jauniešiem atkārtot, kas tad tie tādi bija. Gan jau kāds kādus 4-5 atcerās, bet nu jau būs piemirsuši.